Re, viss ēters ir te! Savukārt, pieminot izcilā mākslinieka Ilmāra Blūmberga aiziešanu mūžībā, Latvijas Nacionālais mākslas muzejs izstādījis viņa autobiogrāfisko vēstījumu Visu laiku snieg, pie kā mākslinieks strādāja 20 gadus. 35 gleznu sērija sākas ar Sibīrijas pieredzi, kad mākslinieka tās kā leģionārs tika izsūtīts, bet kad terviņam beidzoties viņa tomēr neatbrīvoja, bet aizsūtīja tālāk uz mūža nometinājumu, māte ar mazo Ilmāru devās pie tēvu Sibīriju. Skaudrā Latvijas vēsture šeit atspoguļota mākslas valodā. Mīlestība, nāve un dievs. Šī trīsvienība kļuva par mākslinieka Ilmāra Blūmberga mākslas atslēgu. Savu pēdējo lielo izstādi Arsenālā Blūmbergs nosauca Es nemiršu. Viņš ticēja, ka dzīve ir process, ceļš, kuram nav beigu. Mākslinieka piemiņas izstādi apskatām Arsenālā līdz 13. martam un vēlāk no 1. aprīļa līdz maija beigām.